Re, viss ēters ir te! Lai netraucētu satiksmi un neradītu risku sabiedriskajai drošībai, stēles nojaukšana Ropažu novada Stopiņos notikusi nakts aizsegā. Notikušo uzraudzīja arī policijas speciāla uzdevuma vienība, bet nekādi starpgadījumi neveidojās. Tā sauktā Rīgas atbrīvošana 1944. Gada 13. Oktobrī ir tāds tipisks padomju militārās propagandas mīts, jo patiesībā jau īsti nekāda militārā operācija nenotika. Tajā laikā Vācu armija Rīgu jau bija pametusi, un arī par atbrīvošanu vismaz no latviešu skatpunkta to nekādi nevarētu nosaukt, vienkārši vienu okupācijas varu nomainīja nākamā. Viena no lietām, kas vēl mūsdienās šo padomju mītu uzturēja pie dzīvības, ir dažādi šim pseido notikumam veltīti pieminekļi, kas atrodas šeit pie Rīgā. Viens tāds vēl nesen atradās arī šeit, taču nu šim mītam par Rīgas atbrīvošanu ir palicis par vienu balstu mazāk. Vakar Ropažos ticis demontēts arī viens no pēdējiem Latvijas ļeņinekļiem, kas atradās Mucinieku ciematā. Pavasarī Ropažu novada doma meklē iespēju demontētos pieminekļus nodot Mākslinieku savienībai vai kādam muzejam, bet intereses trūkuma un likuma ierobežojuma dēļ nolemts rīkoties citādāk. Tie tiks iznīcināti. Viņiem nekāda mākslinieckā vērtība nav. Neviens negribēja viņus pie sevis ņemt, kā nezinu, vēstures piemiņu. Viņi tiks iznīcināti. Gan Mucinieku, gan šis. Nekādus citus objektus novāktās stēles vietā pašvaldība uzstādīt neplāno, jo vieta atrodas Latvijas ceļu aizsargjoslā. Tādēļ visticamāk nākotnē šeit varētu tikt izveidots gājēju un velosipēdu celiņš. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.